Labdien! Šodien mēs veicam pārbaudes bakteriālās iedegas buferu zonā. Bakteriālā iedega ir slimība, kas skar augļu kokus, pieņemsim ābeles, bumbieres, krumcidonijas, vilkābeles, pīlāģus, arī mazāk pazīstamas sugas. Šeit mēs esam pie pīlāģa un redzam, ka ir arī vērojamas vizuālās pazīmes. Nokaltis zars, kuram ir brūnas lapas, kas turās pie koka un nekrīt nost. Arī uz mizes var redzēt, kur ir robežas starp veselajiem un slimajiem audiem. Aicinām iedzīvotājus, kas novēro savā augļu dārzā vai varbūt kaut kur savvaļā šādas pazīmes, ziņot Valsts auga aizsardzības dienesta reģionālajā nodaļā vai augu karantīnas departamentā.